Re, viss ēters ir te! Arī šogad daudzas augstskolas pilnībā nodrošina elektronisku pieteikšanos studijām. Taču, līdztekus tam, šodien sākusies studentu pieteikšanās augstskolās klātienē. Jau vairākus gadus pieteikties studijām 12 augstskolās var attālināti portālā Latvija.lv. No šodienas studēt gribētāji dokumentus var iesniegt arī klātienē, un pēc pieteikumu skaita vismaz pagaidām var teikt, ka interese iegūt augstāko izglītību nemazinās. Protams, ir dažādi izņēmumi gadījumi, piemēram, kādi papildus dokumenti, kas ir jāiesniedz, kas ir jāuzrāda klātienē. Tāpat tās arī absolventi, kas ir vidusskolu absolvējuši līdz 2020. Gadam, arī tiem ir jāierodas klātienē tieši uz reģistrācijas apstiprināšanu, bet visi var pieteikties attālināti. Šobrīd nav mazāk kā pagājušo gadu, tas man arī priecē, un arī lielāks skaits, kas apstiprināja attālināti, nevis ierodoties klātienē. Dokumentu iesniegšana klātienē turpināsies līdz 18. jūlijam.